Katra apsveikuma kartīte kā mākslas darbs, uz tām savu vietu ieņēmuši dažādi dzīvnieciņi, sniegavīri, rotājumi un ziemas ainavas. To visu jau pirms kāda laika radījuši Skrundas mākslas studijas dalībnieki, lai iepriecinātu tos sirmgalvis, kas dažādu iemeslu dēļ ir palikuši bez tuvākajiem radiniekiem. Skrundas pilsētas un pagasta pārvaldes darbinieki dāvanu papildinājuši ar šokolādes konfekšu izlasi un šai pirmsvētku laikā dodas pie katra, lai sveiktu svētkos. Ilgas kundzi sastopam tīrot sniegu. Viņa saka, par dzīvi nesūdzas. Iet un dara. Tas ir tāds ļoti patīkams pārsteigums. Man vien gadu uzdāvināja kalendaru. Nekur tie bērni bez zīmējuši. Nu, ļoti jauks. Nāciet iekšā! Šāds apsveikums ir patīkams pārsteigums, saka arī Drosmas kundze. Viņai 86 gadi. Mūžībā aizgājusi gan māsa, gan dēls. Tā paša tuvāko vairs nav. Viņa neslēp, ka ziema ir drūmāks laiks, jo nevar rosīties pa dārzu. Tomēr liels atspaids ir samariešu aprūpu mājās. Drosmas kundze atceras, ka savulaik svētkos gājusi arī uz baznīcu. Bet tagad es vairs nevaru. Sniedzeņš ir grūti paiet, ir jā. Paldies Dievam. Kā es man klausu vēl, tā es varu paiet, bet slidens ir un tā jāuzmanās. Jā. Kas tā pa mani rūpēsies, pašai jārūpējās, kad viens nav. Es novēlu visiem labāk tāds liels ģimenes jaunajiem, lai nepaliek viens pats beigās. Tas ir skumi, tik tiešām skumi, ka vienam jāpaliek. Nu, ko to darīt? Arī Aivara kungu sastopam tīrot sniegu. Viņš neslēp, ka lauku mājā darba daudz un ziemā jātīra sniegs, bet vasarā jāpļauj zāle. Kā viņš sagaidīs Ziemassvētkus? Piedzimis vecīti, noliek uz galvu. Paskatās televizoru un ko tu vairāk neko. Patīkami jau ir, ka kāds atcerās. Svētkos sagādāt kādu dāvaniņu vientuļajiem senioriem jau ir tradīcija. Skrundas pilsētas un pagasta pārvaldes vadītāja Guna Skrebele atzīst, ka apciemojot šos cilvēkus, redz arī, kas viņiem nepieciešams ikdienā, jo ne visi ir devuši ziņu, bez kā nevar iztikt. Man ir svarīgi redzēt, kas tur notiek, kā tur notiek, un ja tas ir nepieciešams, kad varbūt iesaistīties un sniegt atbalstu, ir arī tā, kur cilvēks vientuļš un viņš nezina pat pie kā griezties pēc palīdzības vai pajautāt, vai viņš pat kautrējās to darīt. Ir situācijas, jā, kur vajag palīdzēt noskaidrot ārstu pieņemšanas laiks un zinot, ka viņam varbūt ir grūti tur nokļūt, tad mēs paplānojam, kā mēs to varam palīdzēt. Šīs sarūpētās dāvanas nonāks pie 54 senioriem. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.